Medību pļavas Stopiņu pagasta līčos atrodas Pierīgas mednieku kluba pārziņā. Un pirms divām nedēļām naktī uz svētdienu medības trim personām šeit bija pieteicis kluba biedrs Jānis Leimans. Bez viņa tajās piedalījās Valsts policijas Rīgas reģiona priekšnieks Juris Šulte un uzņēmējs Jānis Garkalns, kurš tika sašauts un mira medību laikā. Jautājumi par to, kas īsti notika, ir vairāk nekā atbilžu. Medību platībā ar pāris simtu metru atstatumu izvietoti trīs medību torņi. Visdrīzāk katrs mednieks sēdējis savā. Medībās dzīvību zaudējušais Garkalns iespējams atradies vidējā tornī. Te pakājai tagad nolikta svece. Vairākas dienas pēc notikušā trešdienā vispirms parādījās ziņa, ka policijas ģenerālis Šulte nolēms doties izdienas pensijā. Sāka cirkulēt runas un nākamajā dienā policija apstiprināja, ka Šulte piedalījies medībās, kurās noticis nelaimes gadījums. Policijas paziņojumā arī bija teikts, ka sākotnēji konstatēts, ka personai iestājusies bioloģiskā nāve, bet vēlāk pēc tiesu medicīnas eksperta veiktās apskates konstatētas vardarbīgas nāves pazīmes. Formulējums vedina domāt, ka mednieka sašaušana uzreiz netika piefiksēta, un tā to var saprast arī no iekšlietu ministra teiktā. Mediķi bija konstatējuši cilvēkam dabīgu nāvi tajā brīdī, kad sanākās tā mums bija laikam sestdienas un svētdienas nakts. Ja. Un attiecīgi cilvēks tika nogādāts uz morgu un tur pēc tam jau, kad nakšana dienā veica ekspertīzi, tad pirmdienas rītā mēs uzzinājām, saņēmējām atzinumu tiesu medicīnas ekspertīzes iestādes par to, ka cilvēkam nav tomēr bijusi dabīga nāve, bet ka ir šauta brūce. Ņemot vērā, ka medībās piedalījās Valsts policijas priekšnieka vietnieks, izmeklēšana nodeva ministra pāraudzībā esošajam iekšējās drošības birojam. Vienlaikus policija pati veic dienesta pārbaudi par policistu darbu izsaukuma laikā. Vai šaušanas pēdas kāds bija mēģinājis slēpt, vai jums ir par to informācija? Nav absolūti tādas informācijas, un tie ir loģiski arī spriežot. Es nekādā gadījumā negribētu apšaubīt medicīnas iestāžu darbinieku profesionalitāti tam līdzīgi, bet arī slēpt pēdas, tas, protams, nav iespējams. Jo te vienkārši jāņem vērā, ka ir ārā mums ziemas apstākļi. Cilvēki uz medībām, tīpaši naktī sēžot uz gaidi, ģērbjās atbilstoši klimatam, un es pieļauju, ka tas bija iespējams, ka tas šaujamieročs pēdas nebija redzams. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā gan atzīmē, ka viņu darbinieki nenosaka nāves cēloņus. Vai brigāde uz vietas redzēja šāvienu pēdas, dienests neatklāja, jo notiek izmeklēšana, taču atzīmē, ka termiņš bioloģiskā nāve nebūtu neizslēdz vardarbīgu nāvi. Šādos gadījumos, īpaši tās ir publiskas vietas un neskaidri apstākļi, tad atbilstoši sadarbības algoritmiem dienesta mediķi piesaista policiju, kura tālāk gan skaidro notikušas apstākļus, gan arī nozīmē ekspertīzes, lai noskaidros nāves cēloni. Kāpēc policija par šautu brūci neuzzināja uzreiz, vai abi mednieki noklusēja? Latvijas mednieku asociācijas valdes priekšsēdētājs Haralds Barviks ir arī valdes loceklis Pierīgas mednieku klubā, kura pārziņā atrodas minētā medību teritorija. Nav jau tā, kā tas ir pasniegts. Tad šīs medības ļoti apšaubāmi, ka ir notikušas no torģiem. Tas cilvēks, kurš ir gājis bojā, noteikti visticamāk ir atradies uz zemes vai pārvietojies. Viņš stāsta, ka par medībās notikušo nav informēts un par platībām Stopiņu pusi atbild cits valdes loceklis, Kaspars Šuikovskis. Šuikovskis savukārt apliecina, ka medības ar viņu bija saskaņojis kluba biedrs Jānis Leimans, bijušais Stopiņu novada deputāts, aktīvs kluba biedrs, kurš organizē dzīvnieku piebarošanu un būvē torņus. Vai viņš jums minēja, kas tur vispār notika? Nemācēšu jums to detaļās izskaidrot, man pienāca ziņojums par to, ka ir cilvēki gājis bojā medībās un viss. Un tālākais jau ir kompetento iestāžu un ekspertīžu darbības lauks. Jā. Jums tika teikts, ka es nezinu, cilvēks pats nomira, viņš tika sašauts vai tur netika tas precizēts, kā gāja bojā? Netika nekas precizēts. Nerunīgs par notikušo bija Leimans, nosacītais nama tēvs, jo vienīgais no trijotnes ir Pierīgas mednieku klubā. Varu teikt to pašu, ka principā viss informācija, ko
es zinu, ir no medijiem. Jūs tur nebijāt klāt? Nu, to es tagad laikam, man ir jāgatavies var komentēt šos te jautājumus. Un mācēšu uzreiz atbildēt. Leimans arī nekomentēja, vai un kāds status viņam piemērots iekšējās drošības biroja izmeklēšanā. Valsts meža dienestā, kas atbild par medību politiku Latvijā, uzsver, ka minēto gadījumu nepārzina, bet skaidro prasības, kas bija jāievēro. Medībās dienas tumšajā laikā, ja mērķis nav saskatāms, iesaistītajiem bija jālieto nakts redzamības optika un jāatrodas uz paaugstinājuma vismaz 2,5 metru augstumā. Medību noteikumi ir rakstīti ar asinīm. Uz katru gadījumu viņi ir rakstīti no praktiskajām tādām situācijām pēc būtības. Ja? Līdz ar to tornis ir tas nosacījums 2,5 metri, drīkst atļauts šaut pa skaidru redzamu mērķi, un ja šī mērķa vai šajā te virzienā nav šie cilvēki ēkas, mājdzīvnieki, ja tas netiek ievērots, nu, pieņemsim, ir kaut kādas sekas, ja, tad nu, viņš šo punktu ir pārkāpis konkrēto. Tā persona, kas ir izdarījuši šā. Tā kā es saku, vienmēr par šāvienu atbild tas, kas ir raidījuši šāvienu. De facto rīcībā esoša neoficiāla informācija liecina, ka Garkalnam konstatēta cauršauta brūce, kurš šāvis nav skaidrs. Šultes kungs, vai viņš varētu būt tas, kurš tad ir sašāvis šo cilvēku nošāvis? Nu, cik mēs zinām, medībās piedalījās trīs cilvēki, viens no tiem ir gājis bojā, ir divi atlikušie. Iespēja varbūt ir 50%. Policijas ģenerālis Šulte lēmumu par došanos izdienas pensijā esot pieņēmis pats, saka policijā. De facto ar viņu sazināties neizdevās.